Re! Viss ēters ir te! Šonedēļ valdība pieņēma jauno COVID-19 pārvaldības kārtību. Tā paredz vakcinācijas pienākumu mediķiem, pedagogiem un sociālās aprūpes darbiniekiem. Turklāt jaunie noteikumi dos tiesības arī citu profesiju darba devējiem prasīt darbiniekiem COVID-19 certifikātu. Noteikumi arī paredz, ka lielākā daļa pakalpojumu, kas tiek sniegti iekštelpās, būs pieejami ar certifikātu vai negatīvu testa rezultātu. Par to, kā sadzīvosim ar COVID-19 šorudzību, vairāk stāsta Ilja Kozins. Jaunie noteikumi stāsies spēkā 11. oktobrī. Ar šo datumu visi pakalpojumi tiks sniegti trijos režīmos – drošajā, daļai drošajā un nedrošajā. Tas nozīmē, ka lielākā daļa pakalpojumu iekštelpās būs pieejami COVID-19 pārslimojušiem, vakcinētajiem cilvēkiem vai uzrādot negatīvu COVID-19 testa rezultātu. Izņēmums ir nedrošais režīms. Tajā ir ietverti pirmās nepieciešamības pakalpojumi. Aizbraukt uz veikalu pēc pārtikas, nopirkt zāles aptiekā vai izņemt sūtījumu pastā, varēs arī nevakcinēt iedzīvotāji, neuzrādot negatīvu testa rezultātu. Bet, lai aizietu uz koncertu, jau būs nepieciešams certifikāts vai negatīvs testa rezultāts. Līdz ar to COVID-19 ātros antigēnu testus varēs veikt ne tikai laboratorijās, bet arī pie visām ārstniecības personām. Ierobežojuma mīkstināšana nav iespējama, jo Latvijā vēl aizvien ir salīdzinoši neliela vakcinācijas aptvere. Ja mēs gribētu runāt par tādu drošu sabiedrības vakcinācijas aptveri, kā mēs redzam valstīs, kur var samazināt šos ierobežojumus, tas ir pārsniedz 70-80%, un riska grupā šī vakcinācijas aptveri jau pārsniedz 90%. Tirdzniecība iekštelpās īpašu izmaiņu nav. Attiecībā uz tirdzniecību regulējums ir palicis tāds pats kā līdz šim. Papildus, kā es minēju, tad ir nākušas prasības par gaisa kvalitāti. Attiecībā uz kvadrātmetriem, uz klientu šeit izmaiņas nav, jo projām ir nepieciešams vismaz 15 kvadrātmetru uz vienu klientu. Ierobežojums, ko paredz visi uzskaitītie drošības režīmi, stingri uzraudzīs valsts policija. Piemēram, sabiedriskajā transportā veicot pārbaudes, kā un kādā veidā tiek ievērot šie masku nesāšanas noteikumi, tāpat arī veikalos un arī citās vietās. Un runājot par sodiem, tad mēs vienmēr esam akcentējuši to, ka konsultē vispirms, jeb mūsu tā nostāja, protams, un nepārprotami ir prevencija. Atskaitot mediķus, skolotājus un sociālās aprūpes darbiniekus, arī citu profesiju darba devējiem būs tiesības prasīt saviem darbiniekiem COVID-19 certifikātu. Ja darbinieki nepildīs šo prasību, darba devējiem būs tiesības darbiniekus atstādināt, sūtīt dīkstāvē vai vienoties par darba attiecību izbeigšanu. Ilja Kozins, Latvijas televīzija.